Sveiki visiem! Labi, šodien es gribu parunāt par tādu tematu, kas uzkurina ļoti daudz cilvēku prātus pēdējā laikā. Un, kopš kara sākuma Ukrainā mēs esam ļoti daudz dzirdējuši un daudz runājuši par to, kā tad veicināt mūsu sabiedrības drošumspēju. Un kā mēs vispār saprotam, kas tad ir drošumspēja. Drošumspēja nav tanki un drošumspēja nav tikai droni. Ja? Tā ir mūsu sabiedrības spēja stāvēt pretī lielām un mazām krīzēm. Tā ir mūsu sabiedrības spēja saglabāt savstarpējo uzticību un turpināt ticēt savai valstī. Un tā ir arī spēja kritiski vērtēt informāciju, patērēt mēdījus, un tā ir arī jēgpilna piedalīšanās gan tajā, kā mēs veidojam savas apkaimes, gan tajā, kā mēs veidojam savu valsti. Parunāsim par to, kā pasargāt mūsu sabiedrību no Kremļa ietekmes. Kā panākt to, ka visa Latvijas sabiedrība patērē neatkarīgus, valstiski domājošus mēdījus un spēj sazināties vienā valodā, latviešu valodā. Un no vienas puses mums ir paveicies. Mūsu sabiedrības vairākums nedomā, ka Kremlis ir mūsu draugs. Viņi skaidri apzinās, ka tas ir mūsu ienaidnieks, ka Putina režīms ir asiņains, pretiesisks un nežēlīgs. Un mūsu valsts ir bijusi samērā proaktīva, ierobežojot Kremļa mēdīju darbību Latvijā, Kremļa kontrolēto televīzijas kanālu pieejamību. Mēs visu laiku slēdzam ciet interneta vietnes, kas izplata kara propagandu. Bet man liekas, ka mēs tādā veidā tikai šķietami esam uzvarējuši informācijas karā. Mēs paši varam sev pateikt, ka jā, mums ir izdevies. It sevišķi tie, kas dzīvo tajā informācijas telpā, kur vairs neeksistē neviens Kremļa mēdījis. Tātad, ja tas neeksistē priekš mums, tas neeksistē priekš visiem pārējiem arī? Nu, visdrīzāk nē. Strateģiskajā komunikācijā ļoti daudz runā par to, ka ir nepieciešams uzvarēt par cilvēku prātiem un sirdīm. Un mans lielais jautājums pēdējā laikā ir, vai mums ir izdevies uzvarēt? Un man liekas, ka līdz šai uzvarai ir ļoti tālu. Mēs esam it kā aizvēruši dažas durvis uz Kremļa ietekmi, bet dažas esam atstājuši vaļā un dažas jaunas esam arī radījuši. Un man šķiet, ka ir jāapzinās, ka mēs neesam izdarījuši vairākus mājas darbus kā sabiedrība un arī kā valsts. Un pirmais ir latviešu valodas apguve. Tā nav pietiekoši pieejama. Un es nerunāju par Ukrainas bēgļiem, es nerunāju par migrantiem, es runāju par to, kas notiek mūsu pašu skolās. Mēs esam gadiem ilgi tēlojuši, ka mēs nezinām. Tajās skolās, ko mēs saucam par Krievu skolām, mēs tēlojam, ka mēs nezinām, ka tur latviešu valodas apguve nav pietiekama. Un es šos jauniešus, kas ir beiguši šīs skolas, redzu pasniedzot universitātē. Viņu domas ir skaidras, viņiem ir zināšanas, bet viņi nespēja rakstīt skaidrā latviešu valodā. Līdz ar to viņi nevar iegūt kvalitatīvu izglītību, viņi nevar saņemt labas atzīmes. Un, kad es skatos uz šiem jauniešiem, es domāju, mūsu valsts viņus ir apzagusi. Viņi ir saņēmuši izglītību valsts finansētās skolās un nav iemācījušies valsts valodu. Un manā skatījumā tāpēc ir ļoti svarīgi izlabot šo kļūdu pēc iespējas ātrāk. Latviešu valodas apguvēji ir jābūt ērti un plaši pieejamai, un viņai jābūt pieejamai arī digitālā formātā. Kāpēc digitālā formātā? Mēs esam dzirdējuši šo stāstus arī no Ukrainas bēgļu puses, ka vienkārši pa dienu aiziet uz kursiem nav iespējams. Lielākā daļa Ukrainas bēgļu, ap citu, ir sievietes ar bērniem. Viņām ir jāiet uz darbu, viņām ir jārūpēs par saviem bērniem, viņām nav laika aiziet 4 vai 2 pa dienu uz šiem te latviešu valodas apgūves kursiem. Arī daudzi cilvēki, kuriem bija jāsāk mācīties latviešu valodu, lai saglabātu savas tiesības palikt mūsu valstī, arī teica, viņiem vienkārši nav šī laika, viņiem ir jāiet uz darbu, viņi nāk mājās 8 vakarā, kad viņiem iet uz šiem kursiem. Viņiem ir jābūt pieejamiem arī digitālā formātā. Mūsu otrs neizpildītais mājasdarbs ir tas, ka joprojām Latvijas pierobežā ir vieglāk un lētāk uztvert Krievijas un Baltkrievijas televīziju nekā Latvijas televīzijas kanāls. Arī aptaujās cilvēki,
kas šajos reģionos tiek aptaujāti, viņi saka, un tā vienkārši ir ērtāk un lētāk. Viņi ir pieraduši lietot šos te kanālus, un viņi to turpina darīt, lai gan teorētiski mēs to esam šajā valstī aizlieguši. Un es nesen biju Latgalē, un tur tīri praktiski var redzēt, ka antenas nav pagrieztas Rīgas virzienā, tās nav pagrieztas Briseles virzienā, tās ir pagrieztas Mīnskas un Maskavas virzienā. Tā ir lētāk un tā ir vieglāk. Un mēs esam pieraduši runāt par lielo problēmu Latgalē, mēs iefrēmojam Latgali kā tādu problēmu reģionu, bet līdzīga situācija ar informācijas patēriņu ir arī Rīgā, Liepājā, Ventspilī, un turklāt tos Kremļa mēdījus patērē ne jau tikai krievi, viņus patērē arī latvieši. Un ko mēs to redzam? Mēs to redzam pēc tā, cik daudzi cilvēki ir gatavi noticēt tam, ka Eiropā ir morālais pagrimums un ir 50 genderi. Ja? Ka mums nav vajadzīga Stambulas konvencija, ka partnerattiecību likums novedīs pie tā, ka cilvēki precēsies ar tām kazām. Ja? Tā, un ko? Ar lustrām sāks ar lustrām, pēc tam jau arī kazas. To mēs visi zinām. Nu, un tie nav, mēs varētu tā kā gribēt domāt, ka ne ar latviešiem viss ir kārtībā, tas ir saistīts ar valodu tikai. Bet tas nav saistīts ar valodu, tas ir arī par pieradumu, kāda veida mēdījus cilvēki ir pieraduši patērēt. Un ja mēs paskatāmies uz Igauniju, un, protams, tas ir tāds žanra klasika skatīties uz Igauniju, bet nu, kaut kādās lietās viņiem ir izdevies veidot daudz iekļaujošāku un tolerantāku sabiedrību. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā Igaunija neatkarīgiem mēdījiem, kas komunicē arī krievvalodā, piešķīra 1 miljonu eiro. Valdība ir nosūtījusi uz Nārvu, kur ir ārkārtīgi daudz krievvalodīgas sabiedrības daļas, valdības pārstāvi, kurš strādā tur ar sabiedrību un skaidro valdības lēmumus. Arī iepriekšējā Igaunijas prezidente vairākus mēnešus par savu rezidenci izvēlējās Nārvu. Un ar ko nodarbojamies mēs? Mēs pieļaujam, ka imigrācijas likuma grozījums skaidro populistiskas partijas, kuras ir acīm redzami saistīts ar Kremli, ja ne finansiāli, tad vismaz garīgi. Un diskutējam par to, ka no 2026. gada vajadzētu pārstāt finansēt sabiedrisko mēdīju krievu valodā. Mēs turpinām tā kā ignorēt realitāti. Mēs esam tā kā tāds strauss, mēs izvēlējāmies iebāzt galvas smiltīs un cerēt, ka gan jau kaut kā viss pats par sevi atrisināsies. Bet brīnum nenotiks. Nebūs kaut kāds tāds maģiskais brīdis, kad cilvēki, kas ir pierobežā, cilvēki, kas ir Rīgā, vienā dienā pamodīsies un nolems, šovakar sākšu skatīties panorāmu. Nē, viņi turpinās patērēt propagandu, un viņi atradīs veidus, kā to darīt. Viņi to darīs caur satelītu, viņi izmantos VPN, un viņi izmantos Telegramu. Ja jūs kādreiz braucat sabiedriskajā transportā, paskatieties, ko cilvēki dara savā internetā. Viņiem ir vaļā Telegrams ļoti daudziem, un viņi skatās Solovjovu. Viņš vēl joprojām ir pieejams, jā, viņš nav pieejams vienkārši tāpat televīzijā, ārkārtīgi viegli, bet viņš praktiski pieejams ir. Un otra lieta ir komunikācija. Kādā veidā mēs komunicējam par mūsu sabiedrību. Es regulāri lasu Igaunijas mēdījus, un tur regulāri var izlasīt valsts augstāko amatpersonu, un starp citu arī drošības iestāžu vadības teikto, un viņi visu laiku atkārto šādu premisu. Igaunijas krievi ir mūsu krievi. Šajā valstī nav 5. kolonas. Tāda lieta neeksistē. Mums varbūt nepatīk, ko dažreiz šie cilvēki dara. Mēs esam drusciņi nepriecīgi par to, ka viņi 9. maijā vēlas savākties kopā, bet šī ir tiesiska demokrātiska valsts, un arī cilvēki, kur uzskatiem mēs nepiekrītam, ir tiesīgi tos izteikt, kamēr vien tā nav kara propaganda vai kaut kādas citas pretiesiskas rīcības. Nesen skatījos Latvijas televīziju, un tur es no kāda mūsu valsts pārstāvi dzirdēju, ka ir skaidri jāapzinās, ka Krievi Latvijā ir 5. kolona. Mēs vēl joprojām esam tā kā atpakaļ kaut kādos 90. gados, kur mēs runājam par daļu mūsu sabiedrības, kā par kaut ko citu ārpus mums esošu.
Latvijā dzīvo gandrīz 500 000 krievu. Kāds tieši ir tā kā mūsu plāns viņiem visu laiku atgādinot, ka viņi nav daļa no mūsu sabiedrības, ka viņi nav mūsējie. Un mēdz teikt, ar varu mīļš nekļūsi. Un ja mēs tā turpināsim, mūsu cilvēks turpinās barot Kremļa propaganda ar ideju par to, ka Latvija ir neizdevusies valsts, un tai, protams, ar prieku piebalsos mūsu populisti. Seimūrs Mārtiņš Lipsets runā par to, ka nabadzīgi cilvēki biežāk izvēlēsies ticēt populistiem. Viņam ir augstāka tendence radikalizēties. Man liekas, ka cilvēki pārstās, nav svarīgi vai latvieši, vai krievi, vai baltkrievi, vai poļi, viņi pārstās ticēt Kremļa propagandai tad, kad viņi to redzēs savos maciņos. Viņiem nevarēs vairs pārdot ideju par to, ka mēs slīkstam nabadzībā, tad, kad viņi redzēs, ka mēs neslīkstam nabadzībā, vai kad viņi to neslīks nabadzībā. Tajā brīdī, kad viņiem būs lielāka finansiālā drošība, viņi arī izdarīs citādākas izvēles. Mēs to ignorējam. Un kāds tad ir risinājums? Mēs aizsardzībā jau investējam vairāk kā 2% no savu budžeta. Bet man liekas, ka mēs nedrīkstam turpināt skatīties uz aizsardzību kā tikai droniem un tankiem. Arī latviešu valodas apgūves iespēju nodrošināšana, arī mēdīju kvalitātes stiprināšana vairākās valodās ir daļa no šī mūsu aizsardzības spējām. Un ieguldījumi vajadzīgi arī stiprai pilsoniskajai sabiedrībai, cilvēku darbībām apkaimēs, reģionos un nevalstiskiem sektoram. Un tāpēc, manuprāt, aizsardzības budžeta daļai ir jābūt pieejamai katrai ministrijai un katrai nozarei. Un tikai skatoties uz aizsardzību plašāk, mēs varam vairot mūsu sabiedrības drošumspēju un noturību krīzes situācijās. Paldies! Linda, paldies, Linda!